Party Combat. Dip, what's up, Dylan? Oh, man, Squibs is trying to... Oh, look at that. Tevis viņam ieliku sitienu kūlenim, Rolling Thunder Kick saucās salto un sitiens ar kāju. Es uzsitu, es biju zemē pēc viņa un es domāju, viņš nāks mani sist, bet es viņam paskatījos acīs, viņš krīt man virsū un viņš vienkārši jau atrodas kaut kur kosmosā. Mēs piecēlāmies augšā, es turpināju viņu piebeigt, bet bija palikuši kaut kāds 5 sekundes, viņu izglābā gongs, tiesnesis apturēja cīņu un uzvarā tehnisko nakautu pēc 3 raundiem. Pasaules čempionāta josta pilna kontakta karatē latvietim Edgaram Skrīveram aizstāvēta, un tukumnieks jau gaida nākamo pretinieku. Karatē kombat ir kaut kas jauns, vēl nebijuši pieeja cīņas sportam. Videospēles pandēmijā valda pār jauniešu ikdienu, un virtuālās realitātes sajūtu rīkotāji cenšas uzburt arī tā sauktajā Petrē. Viss līdzinās videospēlēm, vien sportistiem gan viss ir pa īstam. Kā mēs zinām, boksā ir daudz federācijas, daudz dažādas organizācijas. Par laimi šobrīd karatē ir tikai viena profesionālā organizācija, kas apvieno visus. Ar šo otro sezonu, kas sākās, skatījumi jau aug. Pēdējais, ko mēs skatījāmies YouTube manai cīņai, ir 1,6 miljonu skatījumu. Tas ir lielākais skatījums karatē kombat vēsturē. Plus mēs vēl runāsim, kad ESPN Plus, nevis Plus, bet ESPN Deportes pārraida šīs cīņas. BeIN Sports, kas ir vairāk kā 37 valstīs, tur jau skatījumi, es domāju, aiziet miljonos. Ikdien, ja vien neesi ļoti labi apmaksāts bokseris cīkstoņiem, gan daudz neatšķiras no vienkārša sporta entuziasta. Iztika nopelnīt vien ringā pagaidām ir teju neiespējami. Ikdienā Edgars ir fizioterapeits, tas palīdz iepazīt arī savu ķermeni. Palīdzu visiem cīkstoņiem, kuri ir guvuši traumas treniņos, tas ir tā teikt, priekš manas sirds, priekš manas dvēseles, ka es varu kādam palīdzēt, ka es kādam varu tikt pāri traumām, kas rodās mums treniņu procesā. Tas nav nekas traks, tas ir jebkurā sporta veidā, ir kaut kāds sastiepumi, kaut kā savilkt muskuļi vai atbrīvot izstiepi, tas ir pilnīgi normāli. Es daudz personīgi neskrienu, es vairāk izskrienu no rītiem tikai tā, lai pamostos, lai pamodinātu savu organismu, savu prātu. Konkrēti kilometrus es neskaitu, neesmu maratonu skrējies, neesmu nekāds sprinters. Tomēr man ir cits darbs. Daudzu cīkstoņu bravūra ārpus ringa cilvēku prātos vēsturiski cīņas sporta padarījusi par kaut ko brutālu. Šo attieksmi jaunās paaudzes sportisti maina. Cīņas sportām nav jābūt vien pretinieki daudzīšanai ringā. Tas ir kaut kas daudz, daudz plašāks. Cilvēki sāk saprast, kas tas tāds ir. Tāpat kā bija pirms tam ar boksu, Mairis Briedis to pacēla uz augšu. No sākuma cilvēkiem likās, ka tas ir kaut kas brutāls, ka tas ir kaut kas nereāls boks. Un kā mēs redzam tagad boksa zāles ir pilnas ar cilvēkiem parastiem. Cilvēkiem, kas iet uz ofisu un pēc darba iet patrenēties. Viņi saprata, ka tas ir veids, kā izkustēties, ka tas ir tāds sava veida aktīvais šahs, kurš kuru apspēlēs. Tas pats pilnīgi ir gan ar MMA, gan ar karatē. Tas sākās ar to, ka mani vecvecāki tukumā aizvedu uz karatē nodarbībām. Mama un tēts man neatļauj līmēt plakātus uz sienām. Atļauj vienīgi skatīties. Ļoti daudz skatījos Džekī Čana filmas, skatījos Bruce Lee. Kā jau teicu, Bruņurubuču ņindzas skatījos. Tas bija mans iemīļotais tā seriāls. Tas bija tādas lietas. Tas nav tā, ka tu aizved uz nodarbībām, uzreiz sāks izt bērnu. Aizved bērnu, sākās ar rotaļām, pūleņus, akrobātiku, iemācās dažādas spēles. Pēc tam jau sāk mācīties sitienus pa ķepām, pa maisiem. Un līdz kādiem gadiem 14-16 nav tāda pilnā kontakta nemaz. Treniņos Skrīveram palīdz arī mūsu labākais olimpiskā karatē meistars Galvas Kalniņš. Viņš gatavojas Tokijas olimpiādei, bet neizslēdz iespēju arī kādreiz parādīties bedrē, jau ar pilna kontakta cīņām. Pagaidām es esmu koncentrējies tikai uz olimpiādi. Tas ir mans bērnības sapnis – tikt uz olimpiādi. Es gribu iekabināt savu tēti, jo viņš brīvajā cīņā arī bija tuvu olimpiādai, bet, diemžēl, netika mazliet pietrūka. Mums nav daudz tie sparing partneri šeit Latvijā, kā tas varētu būt kaut kur Amerikā vai kur. Ja? Tāpēc mēs viens ar otru sadarbojamies, es viņam palīdzu. Kā es varu, viņš man palīdz. Tā ir sarežģīta ļoti. Tas pavisam tomēr savādāks stils ir pilna kontakta. Un vajadzētu diezgan ilgu laiku, lai pārslēgtos uz pilna kontakta.
Edgars jau ir nu, jau kādus 10 gadus pilnā kontaktā cīnījies, un nu, viņam tas ir viņa stils, un viņam ļoti labi sanāk. Ringā Skrīveru zina kā lāčplēsi, kurš nekad nepadodas. Tiesa pirms 3 gadiem latviešu lāčplēsis paziņoja, ka pievēršas islāmam. Reliģija mainījās, bet ne iesauka un uzskata par savu zemi. Es uzskatu, tas pietrūkst mūsdien cilvēkiem, ka tiešām nav reāla laika, lai apsēstos un padomātu. Paskatījos dažādas reliģijas. Protams, pirms tam bija kristietībā, kā mums ir Latvijā pieņemts. Lielākā daļa mēs esam šeit, cilvēki dzīvo kristietībā. Biju taizemē, paskatījos, kas ir budisms, hinduisms, kas ir konfūcisms, dažādas reliģijas. Beigu beigās izlasīju Korānu un pie tā arī apstājos. Tas man šķita visparastākais, visvienkāršākais, kas ir. Es esmu Latvijas patriots, es esmu latvietis. Šeit dzīves man patīk šeit atrasties, šeit ir mana ģimene, šeit ir mani draugi, šī ir mana valsts, man patīk mūsu valsts daba. Un tas nekādā gadījumā nav saistīts ar tavu nacionalitāti, kur tu esi radies un dzīmis. Kā ir teikts Korānā, ka pēdējais pravietis Muhameds, viņš nebija tikai priekš arābiem nācis, bet viņš bija nācis priekš visiem cilvēkiem, visām nācijām.